Jā, pēc šādām uzvarām šķiet emocijas iet pāri visam Kristaps. Protams, jā. Labu spēli. Spējām atspēlties no 1-3 uz 4-3. Protams, viss ir baigi priecīgi. Tā kā tu dabūji tās 2 minūtes, 4 minūtes pēc spēles beigām, kas tev galvā darījās? Darījās tā, ja ielādīs dabūšu no trenera, ne pa jokam. Bija mazliet panika atzīšu. Kasps nākamajā izgāja, uzmet, iemetam. Kā patīkams rezultāts. Ko Džartuvēs teicētu pirms perioda, tad jau tas noskaņojums nebija tik labs, ne? Nē, nu kā runājam, ka šis ir play-off hokejs, ka mums katra spēle iet tuvāk play-offam, jāgatavojas play-offam un parādījām raksturu un izvilkam. Tev varbūt jau vairāk jāmet pa vārtiem ir, ne? Šādu uzmetienu jātais. Nezinu, kāpēc ne. Tikai par labu nāk. Nu ko, nākamā spēle arī par tālu austrumu komandu, kas tur būs? Nu, es nezinu, viņiem arī jāatcīnās par play-off, viņi pagaidām nav play-offā. Tā kā es domāju, nebūs viegli. Viņi aktīvi, viņi arī ies uz visu. Jābūt gataviem. Šodien arī šiet lielākais apmeklējums. Skatītāji palīdzēja? Jā, protams. Skatītāji deva papildus emocijas un viss tikai bija forši un super. Nākamā pēdējā mājas spēle regulārajā sezonā šosezonā. Atdosiet visu spēks, ne? Protams, jā. Darīsim visu, ko varēsim. Labi, paldies, Kristaps. Es vienu uzvaru. Jā.